Halo! Labdien! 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 Es piezvanīju uz radio, ja? Jā. Halo! Lū! Labdien! Labdien! Halo! Jā, Labdien. radio? Jā, lūdzu. Halo! Jā, Jā. ir problēma. Vajag risinājumu. Tālruņa numuru mūsu studijā ir 6722 888 672 559. Mums var sūtīt arī WhatsApp ziņas uz numuru 25 660 440. Protams, arī rakstīt mūsu mājaslapā ēterā skanošajam raidījumam vai vienkārši raidījumam krustpunktā. Es ceļu klausuli, brīvais mikrofons. Labdien! Labrīt! Es jums lūdzu atļaut man 3 domas pateikt. Pirmā. Vissirsnīgākais paldies Ansim Pavasarim vakar par ļoti jauko raidījumu par rakstnieci Dainu Avotiņu. Tas, kāpēc es tik ļoti pateicos un priecājos, tas ir retums, kad radio kultūras raidījumu atskaņo piemiņas raidījumus kultūras darbiniekiem. Tādu nav. Šī nepatika vakardien pret Raimondu Paulu izpaudās televīzijā par to, ka 10 minūtes pirms 12 naktī pārraidīja koncertu. Nu, nav vairs kauna. Un trešais, es lūdzu, kā labāk dzīvot raidījumā, nesaukt priekšniekus uz šo raidījumu. Ceturtdien bija raidījums, kā labāk dzīvot, 2 priekšnieki un 1 fizioterapeits, gudrs cilvēks, kurš vispār pie vārda netika, jo priekšnieki runāja kā parasti, augstā stilā un tukši, viens otru tukšībā papildinot, neko nepasakot, bet fizioterapeits pie runāšanas netika. Viņš dabūja kāds 2 teikumus pateikt, un tad man jāsaka, tas bija visgudrākais no visa, ko es tur dzirdēju tajā raidījumā. Un lūk, ir tā, ka rīdzinieki aiziet ar šo fizioterapeitu, es viņu nevaru nosaukt uzvārdu, tāpēc, ka es nezinu viņu, un aiziet uz Māra dīķi un vingro. Bet mums lauciniekiem neko nevajag. Mums jau ir labi tāpat. Jā, paldies. Tas bija dažāda veida kritika un arī tādi labi vārdi kolēģim Ansim Pavasarim. Paldies. Ivars raksta interesanti. Vecmilgrāvī uz remontu no 13. janvāra tiek aizvērts Rimī veikals, bet vai jūs zināt, kurš produkts tika turēts līdz pašām beigām? Maizet gan tā nebija. Šņabis. Tas šņabis ir ar jautājumzīmi. Tad jau klausītājs varbūt varētu padalīties, kas tad tur tika turēts līdz tām pašām beigām. Droši vien kaut kas nebojājas. Klausītājs zvana. Labdien! Labdien! Es te klausos, ka valdība atkal grib glābt līdzsabiedrību. Bet es cik atceros, Pareks banku glāba, Liepājas metalurga glāba, un bija tikai naudas izmešana. Nekāda glābšana tur neiznāca. Paldies! Jā, paldies. Klausītājs mums raksta, klausoties, kā runā mūsu gudrās galvas, politologi, profesori, docenti pārņem bezcerības sajūta, cik ļoti nepareizi runā, it kā latviski. Kopš Lesera ieviestā universālā to lieto visās izteiksmēs, piemēram, piedar to, seko to, nevis piedar tam, seko tas. Klausītājs cits saka, ka varētu atbrīvot 1. un 2. grupas invalīdus no recepšu maksas, jo 4 receptes izmaksā lielu naudu. Ir cilvēkiem sašutums par šo recepšu samaksu. Klausītājs zvana. Labdien, brīvais mikrofons. Labdien! Sveiki! Kā jūs mani dzirdiet? Ļoti labi. Ļoti labi, tad ir jauki. Man tāds atgadījums. Vispirms, protams, Dievs svētīt jums jauno gadu. Bet atgadījums man bija pat pirms 50 minūtēm apmēram. Man piezvanīja, ja es tagad pareizi atceros, no kādas biežas un piedāvāja, kā viņi nosauc, piemiņas medaļu, uz kuras ir iegravēti Latvijas valsts himnas vārdi. Es šai jaukajai kundzei mēģināju paskaidrot, kad Latvijas himnu es katru dienu, bet gandrīz katru dienu 7 kopā ar Latvijas Kristīgo radio mēģinu nodziedāt un nodziedu, kā katru rītu izdodas pamosties, vai ne? Bet, kā viņa atzinās, viņa man nebija sapratusi un turpināja šo lietu stāstīt. Es nezinu, es vienkārši gribēju pateikt tādu lietiņu. Katram mums
kas mums ir kaut kur plauktā un kas mums ir sirdī. Viss labi pagaidām. Jā, paldies. Klausītāja Agita raksta, vai man dieniņa Ancis Pavasars taču regulāri veidojas raidījums gan par Peteru, gan Ziedoni, gan Leonu Briedu un citiem dzejniekiem, dziesmu tekstu autoriem. Nu, uzmanīgāk jāklausās tai zvanītājai. Klausītājs mums zvana. Labdien, brīvais mikrofons. Labdien! Labdien! Sakiet, lūdzu, kas beigās būs ar tām pārtikas cenām? Taču solīja, kad samazinās kaut kādas tur, meklēs izēju no viss tā, bet katru dienu paliek ar vien kaut kas dārgāks. Nu jā, tur jau tas veselais, vairāki pasākumi cenu samazināšanai tika apspriesti, vēl jau pieņemts, tur viss nav. Daudz, kas no tā ir kritizēts, bet neviens jau nesaka, ka tas patiešām samazinās cenas tā praktiski veikalos. Katrā ziņā šobrīd tur īpaši tas nav vērojams. Klausītājs zvana, labdien! Labdien! Es arī gribu par tām cenām un par pabalstiem. Principā tas ir, vārds sakot, noziegums runāt par kaut kādu mākslīgu ietekmēšanu cenu un par pabalstiem, jo savukārt pabalstu un šis viss, kas tagad tiek darīts, ir tikai ar vienu mērķi, lai nevis samazinātu no cilvēkiem iekasējamo naudu, bet turpinātu iekasēt. Un tie, kuri jau vairs nevar nekādā veidā maksāt, tiem, kuriem nav šie iztikas līdzekļi, viņiem pabalstu veidā iedot to naudu paturēt, jo likums visiem ir viens. Tātad, ja mēs pieņemam, ka tagad kaut ko neiekasējam, tad neiekasējam no neviena. Bet mēs turpinām iekasēt, bet no tiem, kuriem mēs nevaram iekasēt, tiem piešķiram kaut kādus pabalstus. Tikai, lai varētu turpināt šo naudu iekasēt. Tāds ir tas princips. Un šī cīnīšanās ar cenām veikalā ir tikai nevēlēšanās ļaut cilvēkiem nopelnīt. Nevis strādāt, lai viņi varētu rēķinus samaksāt, bet nopelnīt. Jūs vispār saprotat, nopelnīt nozīmē, ka cilvēkam paliek pāri pēc rēķinu nomaksas. Paliek pāri pēļņa, citādi viņš strādā par vēlu. Jā, paldies. Nu, tas jau, protams, ir pavisam cits aspekts par cilvēku iespējām pelnīt, bet tajā cenu samazināšanas plānā tur jau citas lietas arī tika krietni kritizētas. Klausītājs mums zvana. Labdien, brīvais mikrofons. Labdien! Labdien, es gribētu teikt, ka progresīvajiem vajadzētu aicināt no Briseles Mārtiņu Staķi, lai aizvietoto satiksmes ministru, jo no šitā satiksmes ministra, reizēm liekas, vai tiešām viņš pats tam visam tic, ko viņš te sola un saka. Aicināt jau, protams, var, bet man grūti iedomāties, ka kāds gribētu no labas vietas Eiropas parlamentā pārcelties uz nepateicīgo satiksmes ministra krēslu, kur ir tik daudz problēmu jārisina. Klausītājs zvana. Labdien, brīvais mikrofons. Halo. Labdien! Labdien! Es sakarā ar ekonomikas ministrijas to pasaukumu, kā samazināt pārtikas cenas. Es esmu pārliecināts, ka ekonomiska ministrija līdz tam rezultātam, kas samazinās pārtikas cenas, nonāks. Bet tam vairs jēga nebūs nekāda. Jo es sekoju līdzi tagad, kā pensionārs man laika diezgan, un te man tūmā, kur nav pārāk tālu pieejami 10 veikali, un es visu tur pakontrolēju. Un es gaidīju to mirkli, kad beigās sviesta paciņa maksās 4 eiro. Tā beigās arī ieraudzīja, ka sviesta paciņa eksports sviests 200 gramu maksā 4,09 eiro. Tātad pārējie lielveikali tam tuvosies. Un tā visa runa, ka nav kartels, nav jau kartels vajadzīgs. Viņi visi lielveikals zina, kas katrā notiek. Un ja viens lielveikals ir uzcēlis cenu 4 un 9, pārējie tam tuvosies. Un tas jau vairs tur tālu nav. 3 un panāks to. Un kad cenas būs sadzītas labi augstu, un tad viņas laidīs uz leju, viss paliks turpat, kur bijis. Paldies jums!
Jā, paldies. Nesen stāstīja kāds arī šķiet radio, ka Itālijā gan sviests cenas esot vēl augstāks nekā pie mums Latvijā. Bet es tikai nezinu, vai tas ir kādam šeit mierinājums. Alis raksta, bet ir atsevišķi Eiroparlamenta deputāti, par kuriem kopš vēlēšanām nekas nav nedzirdēts, neredzēts. Varbūt esmu slikti informēta. Alise, ir ļoti bieži tādi deputāti, par kuriem nekas nav neredzēts, nedzirdēts. Eiropas parlaments ir tāda vieta, kur tā var nodzīvot arī visus tos gadus un būt nedzirdētam, neredzētam. Klausītājs zvana, labdien, brīvais mikrofons. Labdien, Mārs kundze. Labdien. Gribētos pateikt savu domu un vēlams, lai ieklausās arī visi pensionāri, kas ir galvenie vēlētāji. Es esmu vairākas reizes klausījusies visu laiku un izdarījusi secinājumu, ka mums ir arī ļoti labi deputāti. Tikai mums pie vēlēšanām ir viena liela nelaime. Mēs drīkstam izvēlēties vienu sarakstu, atķeksēt cilvēku, kuru vēlamies, bet ir taisnība tāda, ka vienā sarakstā strādā 2 labi, 3. sarakstā 1 strādā. Ja mēs varētu izvēlēties šos cilvēkus, 40, 50 gadu jaunus, darbīgus, ka tiešām redz, ka viņš kaut ko dara no vairākiem sarakstiem. Un ja visi izdarītu šo izvēli, varu derēt, ka tādus 80 gadīgus mēs varētu atvadīties un visu, un beidzot nomainīt kārtīgu Saeimu. Paldies! Jā, paldies. Par grozāmajiem sarakstiem regulāri ir diskusijas, par to arī ir kritika, ka cilvēki, kuriem ir tādas labas, interesants vēlēšanu kampaņas, bet kur varbūt nemaz nav tie lielie strādātāji, bet tikt iekšā tikai tāpēc, ka labi māk runāt, ir labi populisti. Tāpēc tas ir tāds ļoti diskutējums jautājums. Klausītāja raksta, cik bija nepatīkami pārsteigta, ka aptiekās vairs nav atlaižu pensionāriem. Par šīm lietām būtu jāskaidro, jo dažkārt varbūt ir arī kādi pārpratumi, bet tās ziņas pienāk ļoti dažādas par jauno kārtību. Vēl pēdējais zvans. Labdien! Labdien! Es gribētu uzzināt no tā Valaiņa un no visiem pārējiem, viņi grib tās cenas nolaist. Būtu ļoti labi. Bet vai vispār lielveikalos to pārdodamo preci kāds pārbauda? Jo jūs saprotiet, Maksimai Leišiem, kas ir, viņiem ir tikai tagad ienākusi kaut kāda firma Veldone, un viņš gatavo visu, ko viņš kopē, ķekavu, to mazāk viņš pieņem, bet Veldone sāk ar ķīmiju. Jā, paldies. Es sapratu, par ko jūs runājat. Tas ir viņu pašu zīmols, bet mums te nav daudz laika izvērsties par šo tematu, par to cenu samazināšanu. Tā kāds raksta, ka tā ir tāda zaļzemnieku gatavošanās vēlēšanām. Tāds ir secinājums. Labi, ar to brīvais mikrofons izskan. Tagad būs ziņas, pēc tam runāsim par valodu.